Man šodien tāds gods parlamenta vārdā apsveikt jūs ar jaunu augstu. Apsveikt lūdzu Latvijā. Šodien mums saulainais laiks, un es zinu, ka jūs zināt, ka mums vasara pagaidām nav tik daudz saules, tā kā to mēs varam asociēt jūsu ierašanu mūsu valstī ar šo saulaino dienu. Es tam mūsu valsts, es tam vasara ļoti svarīgi, tā sakā to, ka jūs vienu no pirmajiem Latvijā atzistāt mūsu neatkarību, un augustā mums plānot lielu pasākumu, es ceru, sakarā 90 gadu, kā mums ir republiskā attīstības.